Jēkabpilī jau otro nedēļu viesojas divas studentes no Čehijas galvaspilsētas Prāgas. Viņām augstskola devusi konkrētu uzdevumu izpētīt turisma jomu Jēkabpilī. Meitenes stāsta, ka viņas nav vienīgās, kuras mācību uzdevumā ir atsūtītas uz Latviju. Dažādās Latvijas pilsētās pašlaik viesojas aptuveni 20 čehu studenti. It is my first time in Latvia. Es esmu pirmo reizi Latvijā un Jēkabpilī. Mans mērķis ir pētīt turismu un sagatavoties savam diplomu darbam. Mana tēma ir ekoturisms, tādēļ esmu šeit. Esmu šeit, lai vāktu informāciju par turismu, par to, kā strādā informācijas centrs, kā šeit darbojas turisma aģentūras. Es vācu informāciju par šīm tēmām. Jaunietes, kuras Prāgā apgūst turisma specialitāti, atzīst, ka lielu palīdzību viņām sniedz Jēkabpils turisma informācijas centrs. Ar centra darbinieku palīdzību studentes pilsētu jau krietni vien iepazinušas. I think the most interesting parts are churches. There are many of them, I think 10, right? Es domāju, ka visinteresantākais Jēkabpilī ir baznīcas. Šeit to ir tik daudz, laikam 10. Redzējām pili, dzelzceļa staciju, esam izmēģinājušas daudzus restorānus, kas starp citu ir lieliski. Apskatījām arī meža parku, kas, manuprāt, ir lieliska atpūtas vieta vasarā. Diemžēl pagājušo nedēļu bija slikts laiks, sniga un lija, tādēļ mēs daudz laika pavadījām viesnīcā, bet mēs centāmies izpētīt visu, cik vien iespējams. Hiding a little bit in a hotel, but we try to explore as much as possible. Iepazīstot pilsētas piedāvātās atpūtas, ēdināšanas un izklaides iespējas, abas jaunietas atzīst, ka pilsēta ir skaista, bet turistu šeit ir maz. Viņas uzsver, ka pilsētai vēl ir kur augt, lai varētu piedāvāt daudz vairāk interesantu aktivitāšu jauniešiem, kā arī izklaides iespējas ne tikai vasarā, bet arī ziemā. Jautātas, kāpēc viņu domām pilsētā trūkst, studentes min bowlinga halli, teātri un kinoteātri. We are from the capital of our country, so it's even bigger than Riga. Mēs esam no Čehijas galvaspilsētas, kas ir lielāka par Rīgu, tādēļ mēs izjūtam zināmas atšķirības. Šī vieta mums vairāk asociējas ar lauku apvidu. Pilsēta joprojām attīstās, mums jau stāstīja, ka pirms 5 gadiem bija pavisam citādāk un attīstība turpinās. Piemēram, mēs redzējām, ka pilsētā tiek laboti ceļi. Es domāju, ka tad, kad tas būs izdarīts, turismas šeit būs daudz labākā līmenī. Šeit jau tagad ir skaisti, bet vajadzētu daudzas lietas vēl izdarīt, lai šeit būtu interesanti jauniešiem. Well, it's already beautiful, but there should be more stuff, I think, to do for younger people. There are a lot of nice people. Šeit ir ļoti daudz jauku cilvēku, kuri ir tiešām izpalīdzīgi un cenšas runāt angliski un palīdzēt mums, ja nezinām kādu virzienu, kur iet. Es izbaudu iespēju šeit būt, bet manuprāt, uz šejiene nebrauc daudz turistu, sevišķi šajā laikā. Es domāju, ka daudz labāka situācija ir vasarā, jo tad šeit ir daudz aktivitāšu, ko piedāvāt. Var jāt ar zirgiem, braukt ar velosipēdiem, peldēt. Meitenes atzinīgi novērtēja informācijas pieejamību pilsētā. To, ka gan turisma bukleti un kartes, gan informācijas stendi ir ne tikai latviešu, bet arī krievu, vācu un angļu valodās. Studiju darbs Jēkabpilī ir gandrīz pabeigts, un jaunietes jau sestdien dosies atpakaļ uz Čehiju. Meitenes atzīst, ka labprāt apmeklētu Jēkabpili vēl kādreiz kopā ar ģimeni vai draugiem. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Baltans, Vidustaugavas televīzija.